Sūdzību par jātnieku sporta klubu Temps Facebookā ievietojusi Dārta Putniņa. Foto un video materiālos redzami staļi un melnais zirgs Ivans, kuram manām izspiežas ribas ir nobrāzumi un blauksnes. Kā raksta Dārta Putniņa, zirgs esot bezspēkā nogāzies. Pēc tam dzīvnieks iekārts siksnās un izsaukts veterinārārsts, kas ieteicis zirgu barot ar speciālu barību. Pirms tam es biju redzējis fotogrāfijas, kas man tika pārsūtītas, bet viņas bija Nu, es nebiju gaidījis, ka stāvoklis būs tik traks. Un tagad es ieraudzēju, un teikšu godīgs, nekad nebiju redzējis tik dievu zirgu. Zirgs no novietnes aizvests prom. Dārta Putniņa kopā ar Ivana īpašnieci aicinājušas veterinārā ārstu veikt zirga veselības stāvokļa novērtējumu. Viņas uzskata, ka dzīvnieks esot badināts. Zirga organisms šobrīd funkcionē absolūti normāli. Viņš ēd un viņš izskatās jau pietiekoši dzīvīgs. Sava versija par notikušo ir novietnes īpašniecei, kura stāsta, Ivans pie viņas dzīvojas 3 gadus, svarā esot sācis skristies vasarā. Nokritis šomēnes saukuši veterinārārstu devuši vitamīnus. Speciālā barība nesot nodrošināta. Tā saimniece nenogada man to barību. Viņa teica, ka viņa pārsūtē naudas, ka viņa pārsūtē, ka atved uz manu adresi to barību. Nu, izskatās, ka viņa neko neprakstīja, nekādas naudas viņa neprasūta. Tā kā labāk nepalīdzis, novietnes saimniece esot rakstījusi zirga īpašniecei ieteikumu noņemt zirgam asins analīzes. Viņa nemeklē vainu, kas ar to zirgu jānotiek, bet viņi... Jums nav tiesības kaut ko darīt uz savu galvu? Nē, man nav tiesības, tāpēc, ka tā ir privāta īpašums, nu tā kā privāta zirgs. Man nav nekas, es nevaru daži, neviens vetārs nepiekrīt ārstēt svešu zirgu bez saimnieka atļaušanas. Tā kā saņemtā informācija bija īpaši satraucoša, pārtikas un veterinārā dienesta inspektori apsekojuši konkrēto teritoriju, nekavējoties jau vakar svētdienā. Arī valsts policija apstiprina, ka tā ir saņēmusi iesniegumu par notikušo un atbilstoši kompetencei to izvērtēs. Administratīvais process ir ierosināts par faktu, ka ir bijis novārdzināts zirgs. Un šis process ir, teiksim, izstrādē. Kamēr mēs noskaidrosim visu apstākļus gan, kurā brīdī viņš saslim, kuri veterinārārsti bija iesaistīti, kādas diagnozes ir uzstādītas, un tad mēs varēsim pieņemt galu lēmumu. Viena no versijām ir tāda, ka dzīvnieks ir bijis slims, un attiecīgi tad šī versija mums jāpārbauda, un tikai tad mēs varēsim virzīties uz priekšu. Saimniecē gan ticis aizrādīts, ka dzīvnieku turēšanas apstākļi varētu būt labāki, un noteikti termiņi, lai trūkums novērstu. Vita Anstrete, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.